Sveicināti! Pagājušā sestdiena Stokholmas ekonomikas skolā Rīgā notika Somijas vēstniecības Elias un iespējamās misijas kopēja organizētā konference ceļā uz izcilu izglītību Latvijā. Šī konference pulcēja dažādu jomu sabiedrības dzīves gājumu cilvēkus, kurus mēs varētu kopumā nosaukt par ekspertiem, par aktīvi iesaistītām pusēm izglītības procesā Latvijā. Tur bija gan parlamenta deputāti un politisko partiju pārstāvi, gan skolotāji, pedagogi, skolu direktori, vecāki, izglītības eksperti, tā skaitā ne tikai no Latvijas, bet arī no citām valstīm. Viens no šīs konferences dalībniekiem bija arī Somijas izglītības reformas, viens no ideologiem un pazīstamākajiem vērtētājiem, Pasis Albergs. Šīs konferences pamattēma bija patiesībā apzināt, kādi tad ir tie faktori, tie nosacījumi un tās tendences, kas padara izglītības pārmaiņas neizbēgamas 21. Gadsimtā un Latvijā. Un kas, tas vēl svarīgāk, varētu būt tie orientieri pārmaiņu īstenošanai. Viena lieta, protams, ir saprast, ka pārmaiņas ir nepieciešamas, neizbēgamas, vai tā ir demogrāfija, vai tā ir ekonomika, vai tā ir tehnoloģiska attīstība. Bet otrs, uz kurieni tās pārmaiņas virzīt. Un šīm mērķim saprast, uz kurieni, un kas ir tie nosacījumi, un kas ir tie pamatprincipi un vērtības, kas varētu būt pārmaiņu pamatā, bija veltīta konference. Manuprāt, ir vairākas lietas, kas ļoti skaidri iezīmējas šīs konferences rezultātā. Viena lieta ir tas, ka izglītībai ir, lai tā būtu veiksmīga, ja, un kvalitatīva, laba, pasaules līmeņa izglītība. Ir jārēķinās ar bērnu daudzveidību, ar bērnu talantu un attīstības daudzveidību. Kā teica viens no šīs konferences dalībniekiem, patiesībā nevis bērni jāpiedzen pie skolas, bet skolai ir jābūt atvērtai dažādiem bērniem. Tai ir jābūt gatavai bērniem, nevis otrādi. Otrā ziņa ir tā, ka izglītības procesā izšķiroša nozīme, kritiski izšķiroša nozīme ir tam, kā darbojās un kā sabiedrība novērtē pedagogu. Tieši pedagoga, ne tikai skolotāji, bet arī tie, kas strādā kopā ar skolotāju, asistentu tā, pedagogu, darba kvalitāte, pedagoga personība, pedagoga prestižs, loma, ir svarīga ne tikai, lai veiktu reformas, bet arī, lai tā izglītība turpinātu būt kvalitatīva. Tā ir ļoti skaidra, piemēram, Somijas mācība. Trešā būtiskā atziņa ir tā, ka izglītības kvalitāte ir tiešā sakarā ar tās pieejamību līdzvērtīgā, vienādā, vienlīdzīgā līmenī visiem bērniem. Tieši šī pieejas vienlīdzība, tas, ka bērni nav segregēti atkarībā no tā, vai nu kur viņi dzīvo, vai kāds ir viņu vecāku ienākums, bet ka viņiem ir vienādas augsta līmeņa izglītības iespējas, ir svarīgs, lai vispārējais izglītības līmenis pieaugtu un būtu viens no labākiem un augstākajiem pasaulē. Tāpēc šie ir diezgan būtiski orientieri. Gan tas, ka skolai jābūt gatavai dažādībai, gan tas, ka pedagogam ir centrāla loma, tas ir jāapzinās gan sabiedrībai, gan valstī. Un visādā nozīmē, tā skaitā arī noteikti motivējošā, motivācijas nozīmē, gan tas, ka vienādu iespēju nodrošināšana visiem bērniem ir svarīga. Tomēr ir diezgan būtiski sadziņa. Visbeidzot, man bija arī patiesas prieks redzēt, ka šajā konferencē tika uzsvērta tā loma, kas līdz šim varbūt mazāk ir izskanējusi vai nav izskanējusi ar tādu jaudu, proti vecāku balss, vecāku perspektīvu, vecāku redzējums par to, kāda ir jābūt izglītība. Es domāju, tas ir arī ļoti jauks, svarīgs pienesums, ka tieši vecāku balss, vecāku loma, vecāku viedoklis kļūst svarīgs izglītības pārmaiņu risināšanā. Kopumā tas, šis pasākums jāskata ļoti veiksmīgu, ļoti atbalstošu pārmaiņām, ļoti mērtiecīgu un dalībniekiem iedvesmas sniedzošu un arī, kā zināms, atskaits punkts, kā tad mēs tālāk dodamies. Jums veicās!